Ar vienu dienu ir stipri par maz, lai iepazītu plašās un daudzveidīgās iespējas, ko piedāvā Madonas novads. Šāds secinājums radies Kanādas pilnvarotajam un ārkārtējam vēstniekam Latvijā, Lietuvā un Igaunijā Alēnam Osēram, kurš reģionālo vizīšu ietveros tieši pirms lieldienām apmeklēja Madonas novadu, šoreiz akcentējot interešu izglītības un uzņēmēja darbības vides iepazīšanu. Iesākumā Madonas novada pašvaldībā vēstnieks tika iepazīstināts ar realizētajiem un plānotajiem projektiem kultūras, izglītības, sociālās un uzņēmēja darbības jomās. Plašākas diskusijas izvērtās par iedzīvotāju skaita samazināšanos, par tendencēm nākotnē, par Kanādas vēstniecības darbību Latvijā un iespējām sadarboties. Tālāk seko izbraukums, līdz ar citiem objektiem iepazīstot arī sporta un atpūtas bāzes Meceres sils un novērtējot tās nākotnes perspektīvas un plānus turpmākajai attīstībai. Savukārt ieskatu uzņēmēja darbības iespējās un tās atbalsta formās vēstnieks guva Madonas biznesa inkubatorā, kur viņā īpaši interesi radīja skolēnu mācību uzņēmumu aktīvā darbība un to gūtie panākumi konkursos. Līdztekus tam tika iepazīta Jāņa Simsona Madonas mākslas skola, iemēģinātas prasmes karameļa ražotnē un apmeklēti divi lielākie Madonas novada uzņēmumi – SIA Latvāņi un SIA Baltic Block. Pēc abu uzņēmumu darbības specifikas rūpīgas izpētīšanas tika saskatītas iespējas sadarboties ar vēstniecību un gūt nepieciešamo atbalstu. Tāpat tika ievadītas sarunas par iespējamo iesaisti Kanādas piedāvātajos projektos izglītības jomā, kas nu pat uzsākti Latvijā. Vizītes noslēgumā vēstnieks atzina, ka ir iedvesmots un pozitīvi pārsteigts ar dienas laikā dzirdētajiem veiksmes stāstiem, tādēļ izskanēja priekšlikums par atkārtotu vizīti vasarā, kas vairāk ļauti iepazīt turismu un atpūtas iespējas.